Sveiki visiem! Šeit Tante Liene. Šīs dienas stāsta nosaukums ir Debesu ciemiņi. Atmiņas pants ir no Pāvila vēstules Filipiešiem 2:4. Tajā rakstīts: neraudzīdamies katrs uz savām, bet arī citu vajadzībām. Šodienas vēstījums ir, ka Dievs vēlas, lai mēs iestātos par citu vajadzībām. Vai tu runā ar Dievu, kad kādam, kurš tev ir svarīgs, ir vajadzīga palīdzība? Vai tu lūdz Dievam, lai viņš palīdz? Pat tad, kad cilvēki ir nejauki, mēs par viņiem varam iestāties lūkšanās. Pirms kāda laika Ābrahāms kaulējās ar Dievu par kādiem cilvēkiem. Tas notika tā. Kādā karstā dienā Ābrahāms, sēdēdams savas telts ēnā, skatījās uz ielai, kurā viņš dzīvoja. Kāda kustība piesaistīja viņa uzmanību. Trīs vīri stāvēja pie viņa telts un sarunājās. Ābrahāms pielēca kājās, skrēja viņiem pretī un zemu noliecās vīru priekšā. Lūdzu, palieciet kādu brītiņu manā teltī. Es jūs padzirdīšu un paēdināšu. Jūs varat apsēsties koku ēnā un atpūsties. Paldies, mēs to darīsim, vīrieši piekrita. Ej, dari tā, kā tu teici. Ābrahāms steidzās atpakaļ un iegāja teltī. Sāra, viņš sauca savu sievu, mums ir ciemiņi, lūdzu, uzcep viņiem maizi. Tad Ābrahāms steidzās sameklēt ēdienu. Viņa kalps to ātri pagatavoja. Ābrahāms pats apkalpoja savus viesus. Kamēr viņi ēda, viņš stāvēja kāda netāla koka ēnā, un Sāra palika teltī, kur viņa varēja klausīties vīru sarunās. Kur ir tava sieva Sāra? Viens no viesiem jautāja. Viņa ir teltī, Ābrahāms atbildēja. Nākamgad ap šo laiku viņai būs dēls, ciemiņš teica. Esot teltī, Sāra pasmējās. Iedomājies, dēls viņas vecumā. Kādēļ Sāra smējās? Svešinieks jautāja. Vai tam kungam kaut kas ir par grūtu? Tagad Sāra un Ābrahāms zināja, ka viņu viesis ir pats kungs. Kad ciemiņi pabeidza savu maltīti, viņi piecēlās un devās ceļā. Ābrahāms viņus pavadīja, kā tas bija pieņemts. Tas kungs apstājās, lai runātu ar Ābrahāmu, kamēr pārējie turpināja ceļu. Esmu dzirdējis, cik ļauna ir Sodoma, sacīja tas kungs. Ābrahāms zināja par ļaundarībām, ko cilvēki piekopa šajā pilsētā. Viņš iedomājās par Latu un viņa ģimeni, kas tur dzīvoja. Ābrahāms mīlēja brāļa dēla ģimeni. Viņš bija pārliecināts, ka Lats nebija ļauns, bet uztraucās par Sodomas iedzīvotājiem. Daudzi no viņiem nezināja par Dievu. Mans kungs, ierunājās Ābrahāms. Vai tu iznīcināsi labos Sodomas ļaudis kopā ar ļaunajiem? Pieņemsim, ka tur ir 50 labi cilvēki. Vai tu neglābsi pilsētu? Tas kungs atbildēja. Ja es Sodomā atradīšu 50 taisnus un labus cilvēkus, es to neiznīcināšu. Ābrahāms vēl padomāja. Viņa laipnā sirds lika vēlreiz lūgt to kungu. Ja nu tur ir tikai 45 labi cilvēki, es neiznīcināšu Sodomu, ja tajā atradīšu 45 labus cilvēkus. Ābrahāms joprojām nebija apmierināts. Vēl trīs reizes viņš lūdza Dievam glābt pilsētu. Sesto reizi Ābrahāms lūdza to kungu. Kungs, nedusmojies uz mani, bet ļauj man vēl vienu reizi jautāt, vai tu pasargāsi pilsētu tikai 10 labu cilvēku dēļ? Tas kungs atbildēja, es neizpostīšu pilsētu 10 labu cilvēku dēļ. Tad tas kungs devās uz Sodomu un Ābrahāms uz savu telti, zinādams, ka Dievs darīs to, kas ir labs un taisnīgs.